Re! Viss ēters ir te! Ukrainas prezidents Volodimirs Zelenskis šodien teiks uzrunu ANO drošības padomes sanāksmē par karu viņa valstī. Šī būs viņa pirmā uzruna kādai ANO institūcijai kopš Krievijas sākusi iebrukumu Ukrainā, bet vakar Zelenskis apmeklējis Bučas pilsētu netālu no Kīivas, kur atklājušās Krievijas karaspēka pastrādātās masu slepkavības. Kā ziņots, Krievijas armija atstājas konflikta zonas no ziemeļiem, uz ziemeļiem no Kīivas, taču izskan pieļaujumi, ka tas norāda tikai uz spēku pārgrupēšanu, nevis solīto spēku atvilkšanu. Šorīt mēs izvaicāsim nacionālo bruņoto spēku rezervas virsnieku Gunāru Rusiņu. Labrīt. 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 Raugoties uz pašreizajiem norisēm, gan Ukrainas spēku pretuzbrukumiem atsevišķiem, kas par ko ir informācija, gan arī Krievijas armijas pievēršanos vairāk austrumiem Donbas reģionam, kā jūs teiktu, kāda šobrīd ir kara gaitas, tas novērtējums no jūsu puses notiekošajā? Pirmām kārtām, ja es negribētu Krievu šos te okupantus saukt par karavīriem, jo karavīrs parasti aizstāv savu zemi, bet viņi ir maradieri un slepkavas. Bet, kas attiecās pa jūsu uzdoto jautājumu, tad šeit ir saprotams, ka tuvojās 9. Maijs, ir jāparāda savai tautai kaut kāds pasākums, kas ir nobeigts, bet šī momentā šie nobeigtie pasākumi viņiem nav. Arī Mariupolē, kur pilsēta patreiz ir 90% noslaucīta, ja, tur arī viņiem nav nekādi panākumi. Viņi tālāk dodās uz šo te Donbass apgabalu, kur viņi grib parādīt, kad redz, tomēr viņi ir iegājuši iekšā ar cēliem mērķiem, kad viņi nākuši ir palīgā Luhanskai un Doņeckai, ja, ko viņi savā laikā arī izstrādāja šādu te savu viltus gājienu, kad atzina šīs te divas pašpasludinātās republikas, kā rezultātā tie lūdza palīdzību Krievijai, lai nāk palīgā, bet rezultāts bija sekojošs, kad iebruka visā Ukrainā. Tad mieķu sašaurināšana, jūsuprāt, tāda praktiska rezultāta taustām sasniegšanai? Tieši tā, uz doto momentu viņi grib sasniegt kaut kādu konkrētu mērķi, lai parādītu tautai, kad redz, mēs tomēr esam nākuši palīgā kā atbrīvotāji, nevis tā kā mēs visi zinām, kad viņi ir okupanti. Vai šobrīd var runāt par to, ka tuvākajā laikā varētu būt gaidāmas kādas ļoti izšķirošas kaujas? Es domāju, ka jā, izšķirošas kaujas būs tieši par šiem te reģioniem, par ko mēs arī runājam. Tur arī notika šīs te kaujas. Tāpēc arī šie te pārgrupējumi bija atvilkšanas, bet kā rezultātā mēs arī redzam viņu šīs te noslēptās slepkavības, ko viņi mēģina uzvilt uz citiem, ja, kas ir raksturīgi bijis visos laikos, arī Afganistānas kara periodā, kurā es toreiz arī trāpījās būt. Ja, bet šādu maradierismu kā šeit, nu, tur tāda nebija. Jā, starp citu, jūs pieminējāt Afganistānu, tiešām jūs tur arī esat bijis. Salīdzinājumā, vai mēs varam šobrīd salīdzināt tas, ko mēs redzam Ukrainā, un tas, ko jūs esat arī pats pieredzējis Afganistānā, runājot par kara gaitu? Ziniet, šīs te viņu virzītā politika paralēls varētu vilkt. Šī te cilvēku maldināšana, karavīru maldināšana, toreiz bija bišķi savādāk, toreiz vairāk tur bija iesaistīti tieši obligātā dienesta karavīri. Šī pirmajā fāze arī bija obligātais dienests, par ko prezidents Putins mēģināja noliekt, kad obligātā dienesta karavīri tur nav, bet mēs visi zinām, ka tur bija. Jā, es pieļauju to, ka šie te obligātā dienesta karavīri nezināja, ko viņi dara, bet tagad jau, kad tur sāk strādāt un darboties algotņi, viņi ļoti labi apzinās, kur viņi ir, ko viņi dara un ar kādiem, kā saka, noziegumiem un ko viņi pastrādā tur. Es domāju, ka šis te maradierisms, tas ir visatļautība, tas ir, kā jau pēc otrā pasaules kara, arī mēs zinām, kad bija tāds pieņēmums. Ja ieņem pilsētu, tad atļauj to pilsētu uz vienu dienu darīt, ko viņi grib. Ja? Šis ir tas pats moments, ko mēs redzam ar to pašu Buču, ja? Kad cilvēki ir atstāti noslepkavoti, sasietām rokām, spīdzināti, varoti un tā tālāk. Viņi jau nesaprot, ko viņi dara, un es domāju, ka šis ir tiešām kara noziegums. Vai viņi tiešām nesaprot, ko viņi dara, jo tā necilvēcība, tās šausmas, ko mēs šobrīd, kam esam liecinieki? Es domāju, ka ja sākumā viņi iegāja iekšā ar tādu domu, ka, nu, redz, mums te visu laiku tika potēts viņiem iekšā, ka šeit ir tie, kā saka, fašisti un tā tālāk, ja, tad tagad jau viņi ir aizgājuši, jau iegājuši tādā azartā, ja, kad redz, kad, nu,
kad viņiem ir visa atļautība. Arī tajā pašā laikā, kad viņiem pietrūka pārtika, ja, kad viņiem tika pateikts, ka nu, šeit sākās jūsu paša izdzīvošana, kad viņiem nevarēja piegādāt pārtiku. Bet izdzīvošana jau sākās ne tikai uz pārtikas. Ja mēs arī savā laikā Afganistānā par saviem vēderiem kaut kur mēģinājām kaut ko dabūt, ja, bet mēs nemēģinājām dabūt sev personīgās mantas, uz ko uzdzīvoties. Redzot šos kadrus tieši no Bučas, un Ukraina saka, ka vēl biedējošāk kadri iespējams būs tuvākajās dienās no citām pilsētām, kur bija Krievijas armija. Es pēdējās dienās domāju par to, kāds mentālais stāvoklis ir Krievijas armijas karavīriem, ka viņi var izrīkoties tik, nu, es nezinu, necilvēcīgi, pat nav īsti vārds, ar ko to visu raksturot. Nu, šis ir tiešām prātam neaptvarami. It sevišķi tas, ka tā ir nu, blakus kaimiņu valsts, brāļu tauta, var teikt. Ja, mēs kādreiz pat neatšķīrām, kurš ir Ukrainas, kurš ir Krievs. Ja. Savā laikā, tad, kad mums bija valodas referendums, ja, tad es domāju, ka ļoti daudz arī Ukraiņi gāja un nobalsoja tieši par šo te Krievu valodu kā otru valsts valodu pie mums Latvijā. Ja. Bet burtiski šajā laika periodā ir daudz kas mainījies un redziet, kā tas viss pavērsās. Ja. Un mīlēts tu nebūsi ar sišanu. Ja. Tā ir tas teiciens. Ja. Kā saka, jo vairāk sit, jo vairāk tu tiksi mīlēts, bet šī momentā tas nav. Šeit jau tas pārgāja tādā uzbrukumā. Iedomājieties, kā var savu kaimiņu sist un pēc tam vēl ienākt un iekarot. Ja? Nu, tas ir vienkārši drausmīgi. Tās bildes un, protams, fotogrāfijas arī video, ko mēs esam redzējuši no Bučas un no šiem Kijivas pievārtas rajoniem, ir tiešām stindzinošas, bet ko ar šo informāciju pasaulē tagad praktiski vajadzētu darīt tālāk, jūsuprāt? Protams, ka izskan runas gan par sankcijām papildus, gan par to, ka būtu nepieciešams saukt pie atbildības par kara noziegumiem Krievijas līderus, bet nu, tā pašā laikā pierādījuma vākšana, pierādīšanas procedūra, saukšana pie tiesas, tas viss arī nav. Es domāju, ka tas būs ilgs process un varbūt arī tas savā ziņā nu, nebūs sasniedzams. Es domāju, ka šeit vajadzētu pašai Krievijas tautai apzināties, ko dara viņu tuvākie, ko dara viņu dēli, ko dara viņu tēvi. Ja? Un tam ir jābūt no iekšienes. Ne jau vēl ir bijis astoņi mēģinājumi Putinu savā laikā arī likvidēt. Ja? Un šīs likvidācijas operācijas ir nākušas no kā? Tas ir nākušas no Čečenijas. Ja? Tas ir atzītā Ičkērijas prezidents, kas arī nesen uzrunāja, ja, kad viņš bija gatavs doties uz Ukrainu, palīgā Ukraiņu tautai, ja, un ka viņi neatzīst šos te čečenus, un arī izskanējas informācija. Ir arī informācija duāla, ja, kur piemēram paši vietējie iedzīvotāji stāsta, kad Krievu valodā runājoši un ar Baltkrievu akcentu runājoši cilvēki, viņi mēģina kaut kā, nu varbūt arī palīdzēt kaut kā, nu produktus iedot vai ko, ja, bet arī pašā laikā tie paši čečenu kaujinieki, kas atnāk, viņi rīkojās zvērīgi. Ja? Tā ka, nu, šeit ir dažādas situācijas, un to paralēli arī nevajadzētu vilkt uz visiem. Ja? Ir arī tādi no Krievijas puses, kas ir atteikušies iet karot. Ja? Ir atteikušies, un šis ir tas 21. Gadsimts, kur ir pilnas iespējas to izdarīt. Un es domāju, ka nu, labi, varbūt kaut kādas sankcijas tur būtu pret šiem cilvēkiem, bet tas nebūtu tā, kā tas bija tanī laikā, kad es biju Afganistānā. Savulaik, jā, runājot tieši par Afganistānu, nu, nozīmīgu lomu spēlēja māšu biedrības, mātes, kuras zaudēja savus dēlus, un arī tagad Krievijā ir daudz mātes, kuras ir zaudējušas savus bērnus. Un saņem vienkārši paziņojumu par to, ka dēls ir kritis. Vai jūs skatījumā šobrīd Krievijas mātēm varētu arī būt balss, kas izskan skaļi? Jā, ziniet, man pašam sanāca tā, kad es 79. Gadā pašā sākumā, tas no 25. Decembra uz 26. Tas ir pats sākums iegāja Afganistānā. Ja? Un šis te arī tā skaitījās tā kā militārā operācija, kuru domāju, ka pāris dienās tiks veikta, bet ieilga 10 gadu garumā. Un atklātībā viss gāja tikai pēc 4 gadiem. Bet tanī laikā varbūt to varēja noslēpt, ja, jo nebija tā informatīvā telpa, kā tas ir šodien. Ja. Bet mēs jau redzam to, ka jā, māšu biedrība viņi varētu darboties, bet uz doto momentu mēs redzam to, ka arī šīs te mātes ir nozombētas.
Tie gājieni, kas ir bijuši ar tām bildēm, ja, kas skaitījās tas nemirstīgais pulks, ja, tas jau bija tas pats sākums. Tā bija tā lieta, kur vajadzēja saliedēt tautu kopā, lai pēc tam tālāk virzītos uz kaut kādiem citiem mērķiem. Ja, un šis mērķis ir tieši šis moments, tā ir tā Ukraina, ja, uz ko tas viss ir virzīts. Nu, viens ir tas, jūs sakat nozambēts, bet otrs informācijas pieejamība tik ārkārtīgi stingri tiek ierobežot, ka nu, varbūt, ka iespējams? Sākumā jā, tā informācijas pieejamība nebija, arī kā jau arī no pašiem tiem karavīriem, kas pirmsākumā gāja iekšā, ka viņiem tika atņemti telefoni un nebija ļauta sniegt informāciju, ja, uz kā saka, pretējo pusi saviem piederīgajiem. Bet šinī momentā, kad jau sākās šī te mobilizācija, ko arī pasludināja, ka 60 tūkstoši tiek mobilizēti tieši šai te kara darbībai, kas mēģinās kaut kādu savu nu, neteiksim, noslēdzošo fāzi, bet kaut kādu fāzi veikt. Ja. Šiem cilvēkiem jau ir visa pilna informācija jau gan no tās puses, gan arī no iekšienes. Tā, kad es domāju, ka uz doto momentu mātes zin, kā tas ir un kas tur notiekās, bet nu, vienvārds sakot, kā saka, reakcijas patreiz nav nekādas, bet varētu nostrādāt. Un par atbildību, es tomēr arī gribētu jums jautāt, ka tiešām cilvēkam ar pieredzi, arī kā veterānam karā, par to, kurā brīdī tad karavīrs var teikt, ka nē, nu, pavēli man deva, es esmu tikai izpildītājs, kurā brīdī virsniecība atsaukties uz augstāko pavēlniecību, augstākā pavēlniecība uz politisko līderību, un beigās, kurā brīdī arī visi pārējie cilvēki, Krievijas iedzīvotāji, tauta, kā mēs sakam, arī ir līdzatbildīgi visā tajā notiekošajā, kā jūs šeit sadalītu kaut ko? Jā, šeit mēs arī, kā jau es vienmēr mēģinu vilkt tās paralēles ar toreizajiem laikiem, mums arī bija tā, ka no sākuma mums teica, ka mums jāiet palīgā tautai, aprīļa revolūcijas iekarojums jāizstāv, pēc tam jau redzēja tā, ka nu, nesenās, tad jau teica, ka amerikāņi pievelk pie PSRS robežām raķetes. Ja? Šis ir tas pats moments. Šis tas pats moments. No sākuma teica, ka tur ir Banderas, ka tur ir fašisti, pēc tam jau teica, nē, NATO mēģina virzīties pārāk tū, un tūliņā šeit varētu būt arī nostādīts pret Krieviju raķetes. Ja? Tā, ka es domāju, ka nu, šeit tas viss, tās paralēles var vilkt kopēji un skatīties viennozīmīgi. Viņi savu to kā saka, armijas tās visas kā saka, plāns nav mainījuši. Jā, kā jūs minējāt, 9. maijs vairs nav tālu un pilnīgi skaidrs, ka Krievijas vadonis Putins gribēs parādīt uzvaru šajā dienā. Viņam būs ko parādīt, to, protams, mēs neviens nevaram šobrīd prognozēt, bet, kā jūs teicāt, skaidrs, ka ir gaidāms arī ļoti izšķirošas kaujas.